ASV prezidents Džo Baidens pagājušajā nedēļā izklāstīja, kā pats sacīja, Izraels jaunāko pamiera priekšlikumu. Plāna trīs fāzes paredz konflikta izbeigšanu, ķilnieku atbrīvošanu un Gazas joslas atjaunošanu. Reakcijas Izraēlā bijušas dažādas. Divi valdības ministri draudējuši aiziet no amata un sagraut koalīciju, ja Izraela šim plānam piekritīs. Kā pasaules panorāmē teica Tel Avivas universitātes pētnieks Kobi Mihails, Baidena izklāstītais plāns nesot precīzs. Izskatās, ka veids, kā prezidents Baidens iepazīstināja ar priekšlikumu, kas pēc viņa teiktā ir Izraēlas valdības piedāvāts, ir ļoti radoša sākotnējā Izraēlas priekšlikuma interpretācija. Un tas ir galvenais iemesls, kāpēc premjerministrs Netanjahu saka to, ko saka. Premjers Benjamins Netanjahu paudis nav mainījušies Izraels mērķi. Pirms iestāties pastāvīgam pamieram, jāiznīcina Hamas. Un nav loģiski, ka šis būtu sākotnējais Izraēlas valdības priekšlikums, jo piedāvājums, kādu izklāstīja prezidents Baidens, ir ar vairākiem būtiskiem trūkumiem. Galvenais no tiem saistīts ar otro posmu. Baidens teica, ka otrā fāze ar uguns pārtraukšanu ilgs 6 nedēļas, un ja abas puses nespēs panākt savstarpējas sarunas, tad šī fāze un pamiers ieilgs. Tas nozīmē, ka Hamas ir stimuls nodrošināt, ka otrais posms ilgs nevis 6 nedēļas, bet gan 6 gadus. Tikmēr ķilnieku ģimenes un citi protestētāji turpina demonstrācijas, pieprasot ķilniekus atbrīvot tagad un ar jebkādiem nosacījumiem. Izraels armija šonadēļ apstiprināja, gūstā miruši vēl 4 ķilnieki. I feel terrible. Es jūtos briesmīgi. Man šķiet, ka šodien nomira daļa manas ģimenes. Un es jūtu, ka katru nedēļu mēs dzirdām par arvien vairāk ķilniekiem, kas mirst. Šķiet, ka Baidena administrācija vairāk strādā ar ķilnieku situāciju nekā Izraels valdība. Ļoti žēl. Diemžēl tuvākajā laikā starp izraeliešiem un palestīniešiem mierīgs risinājums netiks realizēts. Abas puses ir spoguļu attēls. Neusticēšanās starp abām sabiedrībām ir tik dziļa, naids un bailes tik lielas, ka nav pat niecīgas izredzes, ka tiks panākts vai realizēts mierīgs risinājums vai vienošanās. Izraels spēku operācijas Gazas joslā turpinās arī Rafahā. Tur bija patvērušies vairāk nekā 1 000 000 palestīniešu civiliedzīvotāju. Daudzi bijuši spiest atgriezties Han Yunisā, vairāk uz ziemeļiem. Pasaules panorāmē norādīja ANO Palestīnas bēgļu palīdzības aģentūra. Han Yunisa ir gruvešu lauks. Tā tika iznīcināta kaujā šā gada sākumā. Tātad cilvēki dzīvo starp drupām, dzīvo gruvešos, kā arī nemitīgi pastāv nesprāgušas munīcijas risks. Visas piegādes sistēmas, piemēram, ūdens, pārtika, tādas lietas, kanalizācija, tas viss ir iznīcināts. Izraela apsūdzējusi ANO palestīniešu bēgļu aģentūru, ka tās darbinieki bijuši iesaistīti 7. oktobra uzbrukumos. Saistībā ar apsūdzībām notiek ANO izmeklēšana. Tie joprojām ir apgalvojumi. Nekas līdz šim nav pamatots ar faktiem, neskatoties uz plašas ziņas līdzekļos izskanējušo. Tostarp Izraels amatpersonas, augstas amatpersonas šos apgalvojumus izplata, it kā tie būtu fakti. Aģentūra un visa ANO sistēma, un mēs visi absolūti nosodām 7. oktobra šausmīgo uzbrukumu, lai par to nebūtu šaubu. Pirms kara Gazas joslā tur strādāja aptuveni 13 tūkstoši aģentūras darbinieku, lielākoties izglītības jomā. Karā gājuši bojā vismaz 192 aģentūras darbinieki. Bet Gazas joslā arvien strādā 3,5 līdz 4 tūkstoši, kuru galvenais fokus ir humānā palīdzība. Tās izdala ir ļoti kontrolēta. Esam redzējuši gadījumus, kad izsalkuši cilvēki uzlec uz karavānas, paņem produktus un apēd tos turpat uz vietas. Tie parasti ir jaunāki vīrieši, kas to dara, jo viņi ir fiziski spējīgāk uzkāpt uz kravas automašīnas un paķert miltu maisu. Un tad visus Gazas vīriešus uzskata par daļu no bruņotām grupām. Mēs dzirdam šāda veida retoriku atkal un atkal un atkal. Vienkārši nav pierādījumi, kas liecinātu, ka kāds no Gazas joslas bruņotajiem grupējumiem sistemātiski piesaminātu uz humāno palīdzību.
Arvien skaļāk izskan arī apsūdzības par necilvēcīgu attieksmi pret Gazas joslā aizturētajiem palestīniešiem. CNN un Associated Press ir tikai divi no medijiem, kas aprakstījuši ieslodzījumam vietu Negevas tuksnesī. CNN izmeklēšana, kurā izrēliešu trauksmes cēlāji, kā arī bijušie palestīniešu ieslodzītie un atsuliecinīgi aprakstījuši šausminošus apstākļus objektā, izraisīja startautisku sašutumu. Saskaņā ar liecībām ieslodzījuma vieta sadalīta divās daļās – iežogojumos, kuros atrodas ieslodzītie no Gazas un lauka slimnīcā, kur ievainotie piesprādzēti pie gultas, viņiem aizsietas acis, atņemtas drēbes, jāvalkā autiņi. Es domāju, ka tā ir jāslēdz. Tā nav īsta slimnīca, jo nav veselības ministrijas pakļautībā. Nestrādā saskaņā ar ētikas un profesionālajiem standartiem. Izraels armija paziņoja, ka apsūdzības uztver ļoti nopietni un pilnībā izmeklēs. Šodien valsts prokurors Izraels augstākajai tiesai paziņoja, ka vairāki simti ieslodzīto pārvest uz militāru objektu okupētajā rietumkrastā.